Re, viss ēters ir te! Lido kopā ar Ukrainu. Ar šādu aicinājumu daudzās valstīs šurden notiek gaisa balonu festivāli, kur laikā gūtos ieņēmumus ziedo Ukrainas cīņai par brīvu zemi un debesīm. Šajā stundā arī tiek dots starts Latvijas gaisa balonu festivālam, tāpēc šobrīd tiešraidē no Siguldas mums pievienojas mana kolēģa Aija Kince. Sveika, Aija, vai jau gaisa baloni ir pacēlušies debesīs un vai ir zināms, cik daudz cilvēku seko šim startam šajā brīdī šovakar? Labvakar, Ilze, un labvakar, skatītāji. Jā, pieci baloni šovakar rotās Latvijas debesis, pieci gaisa baloni, un viens mums redzams jau šeit fonā. Un par to visu plašāk pastāstīs viens no gaisa balonu pilotiem, Kristaps Frickaus, kurš mums pievienojas tiešai dēļ. Labvakar, Kristaps. Labvakar. Sakiet, kāpēc ir jālido par Ukrainu, kā jūs teiktu? Nu, šis ir tāds solidarizēšanās lidojums. Mēs atbalstam mūsu kolēģis Ukrainā. Un tā ideja radās tieši Ukraiņu pilotiem, kad varētu veikt šādu lidojumu visās valstīs, sākot no 24. augusta līdz 24. septembrim, veselu mēnesi. Katrā valstī ir iespēja katras valsts gaisa balonu pilotiem atbalstīt Ukrainu un pārdodot biļetes vai par ziedojumiem šīs biļetes izsniedzot pretī. Katrs cilvēks, kas ziedojas kaut kādu naudu, tad kā pārsteigumu saņem pretī lidojumu. Mēs zinām, ka šovakar jūsu balonā arī būs tātad lidotāji, un mazliet pastāstiet, kas ir šie jūsu pasažieri šovakar, kas brauks ar jums? Nu, trijos vārdos, cik man sanāca ar viņiem aprunāties, viņi arī ir ukraiņi, viņi gan Latvijā dzīvojot jau 10 gadus, bet šādā veidā arī ir nolēmuši atbalstīt savu valsti un ziedot un piedalīties lidojumā. Ļoti īpaši ir arī tas, ka jūs teicāt, gaisa balonu pilotu tās saima nav liela. Jūs arī pazīstat Ukrainā pilotus, ko viņi šobrīd dara, ko gaisa balonu piloti dara šajā kara laikā? Nu, lielākā daļa, praktiski visi, kas ir piloti, gaisa balonu piloti Ukrainā, viņi šobrīd ir dienestā aktīvajā karo. Un tad šis ir brīnišķīgs veids, kā papildināt vai nu viņu ieročus vai iestāst par kādiem gaisa spēkiem. Un mēs zinām, ka visi šie ziedojumi dosies ar ļoti konkrētu platformu, lai palīdzētu Ukrainai cīnīties. Kā jums, kā pilotam, kurš ir tas pats emocionālākais brīdis, kad esat savā gaisa balonā? Kā jūs teikt? Nu, emocionāls ir viss, sākot no starta līdz pat teikt, tam brīdim, kad balons nosēžas zemē. Un vēl mēs redzējām, ka vai pie katra balona būs šis Ukrainas karoks šovakar? Jā, pie katra gaisa balona būs Ukrainas karoks, pie mūsējā būs pat divi, jo tie lidotāji, kas ir kopā ar mums, viņi ir paņemši arī savu karogu līdzi. Vēl mēs zinām, ka starts būs tūlīt pēc dienas ziņām, tad izstāstiet Latvijas televīzijas skatītājiem, kurā virzienā jāskatās un kur jūs iesiet pāri un kurš varēs redzēt šos 5 skaistos balonus šovakar? Nu, mūsu plāns ir tāds, ka mēs šobrīd atrodamies Senlejā. Dainas saucās šī vieta. No šajienas mēs arī startēsim, celsimies gaisā virs ielejas un dosimies Nītaurs virzienā. Tā kā siguldieši, kas skatīsies uz austrumiem un tie mūs ieraudzīs. Savukārt visi pārējie Latvijas televīzijas skatītāji šo lidojumu un plašāku reportāžu redzēs šokar panorāmā. Tas mums no Siguldas pagaidām viss. Mēs atgriežamies studijā pie tevis, Ilze. Jā, paldies, Aija, par šo ieskatu. Tātad šodien pievakarē tūlīt jau tiks dots starts gaisa balonu festivālam un baloni virzīsies Vidzemes virzienā, kā arī dzirdējām, bet nu vairāk arī par pašu akciju arī vēlreiz stāstīsim panorāmā.